Latvijas galvaspilsēta Rīga ir lielākā pilsēta Baltijas valstīs, reģiona kultūras un biznesa centrs. Ūdens transports to savieno ar Ziemeļvalstīm, sauszemes ceļi ar Austrumu Eiropu un Krieviju. Ērta gaisa satiksme padara Rīgu viegli sasniedzamu no jebkuras vietas Eiropā. Cilvēki ir atsaucīgi, daudz labi pārvalda svešvalodas, vide komfortabla un iedvesmojoša. Rīga ir viesmīlīga pilsēta. Tikmēr viesiem bieži paliek nepamanīta dzīve, kas sākas tūlītēs galvaspilsētas robežām. Tā tik ļoti atšķiras no Rīgas urbānās steigas. Latvijas daba ir pārsteidzoši pirmatnīga. Šeit redzamas ainavas, kas Vidus Eiropā gandrīz vairs nav atrodamas. 40% valsts teritorijas klāja meži. Tas ir lielākais Latvijas dabas resurss, kas turklāt ir pastāvīgi atjaunojams. Neraugoties uz to, ka kokapstrāde ir viena no galvenajām Latvijas rūpniecības nozarēm, mežu platības nevis samazinās, bet pieaug. Tas ir iespējams pateicoties atbildīgai attieksmei pret dabu. Latvijā mežus ne tikai cērt, bet arī katru gadu stāda no jauna. Tikai stundas brauciena attālumā uz ziemeļiem no Rīgas atrodas senā Hanzas Savienības pilsēta Cēsis. Tur kopš 1992. gada darbojas viens no vadošajiem kokapstrādes uzņēmumiem valstī – Staļi. Strauja kokrūpniecības modernizācija Latvijā sākās pēc neatkarības atgūšanas pagājušā gadsimta 90. gados. Koku materiāli un koku izstrādājumi līdzās mašīnu būvei un pārtikas rūpniecībai ir viena no galvenajām Latvijas eksportprecēm. Staļi ir lielākais koka, logu un durvju ražotājs Latvijā. Koka baļķi nonāk uzņēmumā tieši no apkārtējiem mežiem. Tur tie sāk savu ceļu pretī gala patērētājām. Uzņēmuma veiksmes stāsta pamatā ir nepārtrauta kvalitātes kontrole visā ražošanas ciklā. Rūpes par produkcijas kvalitāti sākas jau tad, kad apaļkoki tiek sazāģēti dēļos. Pareiza tehnoloģija jāievēro arī dēļus žāvējot un uzglabājot. Ražotnē strādā kvalificēts personāls ar lielu pieredzi. Koks ir tik vērtīgs materiāls, ka to jāizmanto pilnībā, pat atgriezimus pārstrādājot derīgos produktos, koka skaidu briketēs un šķeldā. Uzņēmumā darbs rit nepārtraukti, ieskaitot vasaras mēnešus. Mūsdienās koka logu ražošanā vairs neizmanto masīvu koku. Līmētā koksne ir daudz izturīgāka un laika gaitā nedeformējas, jo tajā nav zarojuma vietu. Jau 1995. gadā Staļi kļuva par līmētās produkcijas līderi visā Austrumeiropā. Kāpinot ražošanas apjomus, visu laiku tiek pilnveidoti tehnoloģiskie risinājumi un darba organizācija, lai nodrošinātu nemainīgu augstu standartu neatkarīgi no pasūtījuma apjoma un izpildes termiņiem. Staļu produkcijas atbilstību starptautiskajām prasībām apliecina virkne certifikātu, kas iegūti valstīs, uz kurām tā tiek eksportēta. Uzņēmumā darbojas certificēta laboratorija, kuras uzdevums ir veikt kvalitātes kontroli atbilstoši noteiktajiem standartiem. Logu ražotnē bruses tiek sagarinātas atbilstoši izmēriem, kas ievadīta optimālzāģī. Automātiskā sistēma izveido logu sagatavas ar pilnībā identiskiem, lai arī sarežģītiem profiliem. Vainig un Homag, nozares vadošie iekārtu ražotāji, garantē visaugstāko precizitāti. Koksne tiek impregnēta, lai uzlabotu tās ķīmisko izturību. Kad logu rāmji tiek salikti, īpaša uzmanība tiek pievērsta salaidumu vietām, lai tās būtu izturīgas arī nelabvēlīgos laika apstākļos. Vēl un vēlreiz tiek pārbaudīti logu izmēri un leņķi. Logu slīpēšana nogludina koka dabisko faktūru, pilnīgi vienmērīgu to padara krāsa. Arvien lielāks kļūst pieprasījums pēc unikāliem izstrādājumiem. Atsevišķa līnija paredzēta logiem ar oriģinālu formu, krāsu un tekstūru.
Pēc speciāla pasūtījuma izgatavotie logi prasa atjautīgus un pārdomātus tehniskos risinājumus. Uzņēmuma speciālisti ir gatavi atrisināt jebkuru uzdevumu. Tomēr nekad netiek aizmirsts, ka logam ir gan labi jāizskatās, gan arī jāpilda tā pamata funkcijas. Jābūt drošam, siltam un ērti atveramam. Staļi saņem pasūtījumus no Anglijas, Zviedrijas, Norvēģijas un citām valstīm. Katrā valstī atšķiras ne tikai klimatiskie apstākļi, bet arī arhitektūras stili un būvniecības normas. Tāpat jāņem vērā iedzīvotāju gaume. Komplektējot angļu logus, staļi rēķinās ar gadsimtiem senām nacionālajām tradīcijām un katra reģionā lokālajiem paradumiem. Sadarbojoties ar daudzu valstu pasūtītājiem, staļi ir pārliecinājušies, ka visur pieprasīta ir īsta kvalitāte un ilgmūžība. Tādēļ uzņēmums ļoti rūpīgi izvēlas partnerus, kas piegādā logu furnitūru. Staļi ir pārliecināti gan par savas produkcijas koka, gan citu materiālu detaļām. Lai logi kalpotu ilgi un uzticami, liela nozīme ir pareizai to krāsošanai. Staļu rīcībā ir modernākās tehnoloģiskās iekārtas, kas nodrošina vienmērīgu krāsas klājumu. Tas ļauj uzņēmumam piedāvāt maksimālu garantijas laiku. Kvalitātes kontroles dienesta darbinieki pārbauda atbilstību certifikātu prasībām katrā darba posmā un apstiprina to ar savu marķējumu. Logu stikliem var būt gan dekoratīva, gan skaņu slāpējoša funkcija. Paaugstinātām siltumizolācijas prasībām atbilst koka logi ar alumīnija apdari. Ja arī standarta koku logus un durvis vizuāli reizēm grūti atšķirt no sintētisko materiālu analogiem, tomēr jāatceras, ka to izturība un siltumizolācijas spēja ir pārāka. Turklāt koks ir ievērojami draudzīgāks videi un cilvēkiem. Tas attiecas gan uz logiem, kas iebūvēti ārsienās, gan telpu sadalošajām starpsienām un bīdāmajām durvīm. Staļi piedāvā pasūtītājiem nevien augstākās kvalitātes izstrādājumus, bet arī patīkamu un produktīvu komunikāciju. Visi tehniskie jautājumi tiek risināti nekavējoties. Vienošanās par pasūtījumu izpildi un nosacījumiem parasti sagādā prieku gan klientiem, gan ražotājiem. Uzņēmuma speciālisti vienmēr ir gatavi atrast risinājumu katrai pasūtītāja iecerei, kā arī ieteikt labāko realizācijas veidu. Gatavās produkcijas ceļš pie pasūtītāja ir uzdevums, par kuru staļi uzņemas pilnu atbildību. Kontrole pār pasūtījumu izpildi nebeidzas pie uzņēmuma vārtiem. Vienmēr tiek izvēlēts īsākais ceļš un mazākais laika patēriņš. Staļu speciālisti pavada savus ražojumus ceļā līdz pat galapunktam, neatkarīgi no tā, cik tālu tas atrastos. Ar Ziemeļvalstīm, Norvēģiju un Zviedriju uzņēmumu saista jau ilgadēja sadarbība. Logiem šajā klimatā tiek izvirzītas īpašas prasības. Staļi saņēmuši tikai labas atsauksmes, un pasūtījumu skaits turpina augt. Furgoni ar pazīstamo logotipu bieži redzam uz autoceļiem visos virzienos no Latvijas. Pašam uzņēmumam piederošs transports ļauj samazināt piegāžu izmaksas, ietaupīt laiku un paaugstināt drošību. Labu reputāciju sadarbības partnera vidū uzņēmums iegūs pateicoties spējai izpildīt jebkuru pasūtījumu noteiktajā termiņā, apjomā un kvalitātē, kā arī augstajam servisa līmenim, kas garantē jebkuru problēmu risinājumu visīsākajā laikā.
Staļi saglabās saikni ar savu produkciju vēl ilgi eksploatācijas laikā. Staļos ražotie logi ir izpelnījušies lielu Skandināvijas māju ražotāju atsaucību. Uzņēmumā tapušās konstrukcijas un detaļas paver plašu darba lauku arhitektu un būvnieku fantāzijai. Neparastas logu formas un izmēri, daudzveidīgi apgaismojuma risinājumi piešķir ēkām individuālu raksturu. Staļu logi un plašie stiklojumi palīdz telpu veidot gan personisku, gan atvērtu. Salikumos ar citiem celtniecības materiāliem koks atklāja savu iespēju daudzveidību, veidojot vizuālu harmoniju vai kontrastus atkarībā no arhitekta ieceres. Koks ir pilnīgi neaizvietojams, atjaunojot ēkas un telpas ar vēsturisku vērtību. Koks ir reizē vissenākais un mūsdienīgākais materiāls, kura izmantojums nekad nezaudē aktualitāti. Staļi nozīmē iespēju daudzveidību, kvalitāti un ilgmūžību. Staļi – labākais no Latvijas dabas un cilvēkiem.